Jo. Jeg spiller Crash Bash. The fuck? Emulator. Di. Rana iso. No, really. Stefan. Tā kā Multi Crash, Crash Bash. Jā, boy. Mirgojas. Labi, nekas. Studios Production. Jurako. Yes. Crash Bash. Nav dziesmiņa? Ok. Kāpēc dziesmiņa neskan? Nē, šitā nav īstā dziesma. Ā, nē, ir gan. Nu kā, ok. Tā, Adventure Mode. New Game. Vampire. Ņemsim. Čudo. Kas skiposim, man negribas skatīt. Jopci. Tum, loading. Tu. Tā. Es vēlmi šito minigēju, kas te bija dar. Ok. Oh my god! What the fuck? Fuh. What the fuck is this? Tā biedē. Es tu biju muļ. Es atgribu pasmēties. Oh shit! Oh, es ievēdu vienu punktu. Izģēts. Stubais tainīs, ko viņš dar? What the fuck, Koko? Kas tu nemāk acis bumbi? Jā, nerunās pie manīm. What the fuck? Man biedē visi. Bum. Bum. Oh, oh my god. Bum. Bum. Very good. Fuck. King. Hell. Jo, man, jo. Nā. Pizģēts. Nā. Man sirds triek dod. What the fuck? What the fuck? Man OBS ir iekšā. Man ir a bai. Tā kaut kāds nezinu, kas te pa teātru notiek, kas pizģēts. Jo. Nu, fucking fuck. Tā. Es spakāsīšu. Stūlēnais tainī. Jēs vinēju. Es tagad pret botiem iemācīšu. Okei. Okay. Tu pat testies? Go! Davai, veču. Kā nā? Nā. Oh fuck! What the fuck? Kā es ielaidu? Sūdenes koko. Kokus rieks. Ej tu būs. Fucking pee. Jo, cik. Boki vienkārši tā taktika. Saikam pakāsim šito. Viens iet pa mī, pārējie B. Nē, sūdenes koko. Nu, fucking, jā. Kokas rieks, nomierinies. Kokas rieks. Kokas rieks, ej tu nos. Bē? Kokas rieks, kokas rieks. Nē, oh, what a save. Vai kokas rieks.
Kā man biedē tik ļoti? Please, please, please. Oh. Nu, kaut kas jokst pīziķiet. To spēl nav normāli. Šā būs. Pārāk trāk. Šā rīkārdi. Fa, ge, ma, da, fa, ka. Jū, viss iet. Nav FPS drops arī, vai ne? Satka var tainī. Fucking motherfucker, tu esi tainī, zināji to? Es tev vienīs tainī. Kāpēc tev bumbas nelido iekšā? Man viss lido, kas var lidot. Tu hako tainī vai kā? Oh, zinē. What the fuck? Kvalitātā un sūdīgi. Nespē. Tu. Lā. Ko ha ha ha? Ko kas riekšs smējās? Malac dingo dial. What the fuck? Malac dingo dial. Malac, ko kas riekšs? Man visi ir. Tā jau lai. Ko kas riekšs? Ko kas riekšs? Pizdžets, what the fuck? Ej tu mēs. Man kainies. Ne jau šajā brīdī. Kokas rieksts! Ej, tu nos, sūrien, es kokas rieksts! Kokas rieksts! Fucking! Jo, es esmu papilmēt, es serveros. Pamēģin tam, lai es nerunāt, ja gribu pamēģināt. Yes! Man liek savam veģīkam runāt. Ar pats pilnē, jā? Nē? Tu mums saka, kokas rieksts! Es tad došu shutout. Shutout. Davai, es arī tev iedoju, es uzrakstīšu. Mums teica tādu vidi, ka oficiāli, speciāli. Es uz nefēks vēl. Nu, fuck! Kaut kas rieks. Ja mēs vēl jāsatās YouTube, fēks pam. Hei, jo! Jo, es melēsim. Sēši, tu melē. Serveri. Tam, protams, tam pat arī. Kaut kas rieks! Jo, cik! Sustaut stres! Fucking kokas riekst! Es ir. Kā arī, protams... Pakāsiet, lūdzu! Kā tas vēl cilt? Yes! Tā ten. Ti-ti-ri-ti. Šātauts, ja tā. Ti-ti-ri-ti. Kokas riekst. Doni, ko es tev... Šātauta. Lai šāsniec 100 subscriber. Yes. Very good 100 subscriber. Subscribe to me. Ej, tu nos... What the fuck, kā man tu mazais vācīts var panest man? Tas nav normāli. Tas neizstās normāli, what the fuck. Un kaut vai. Nā! Fucking nice, kaut kas triekst. What the fuck, kāpēc kaut kas riekst tik liels? Ej, what the fuck, kaut kas riekst? Ej, viņš zombi kaut. Ej? Ej, ej. Nā, es nomirstu to līdzi, nekas. Taini, ej prom. Es ņemšu kaut kas riekst. Ak, kaut kas fucking. Nā. Ak, ties, ienāktu viņš uzreiz aizmu. Nu, kaut kas riekst. Nā! Hehehe. Jā, skaist. O, pīziet. Es pirmais topā. Šitam cilvēkam dodu shoutout, jā. Pīzģiet! Pīzģiet! Tagad visu redz. Pīzģiet! I give shoutout to... Pīz... Ej, kā, what the fuck? Tā... Draku būs... Video description iemetīšu kanālu link, abonējot viņu. Laikoju. Es tagad vēl uzspēlēšu kaut ko. Fuck this! Kā soli? No 3 minūtes video. Un nekā vēl pie tam nav iekšā. Ko tu tu darīji? What the fuck? Mhm? Ja default server ir... Man šitais nepatīk. Es vēl tā teikt. Man šitais nepatīk. Viņa ir tik liela un es tik maziņš. Tā tas nedarbosies vairāk.
Domāju, nu kāpēc es, es negribu būt cietumā, vēč, fuck off? Kāpēc Tainīs man seko? A, nē. Tainī nemirst, tu mans bratāns, tā kā esi. Nē. A, Tainīs nomir. A, paga, nē. Jā, mēs neko nešķirī. Mirsti tu, krokodīju. Uš pats gan drīz nomir. I don't give a shot. Another. Another. No, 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 no. What the fuck, say? No, what the fuck? Oh, fuck, man, no, sure. That's deal, but me and. That's boom! Fucking, fucking, motherfucking fuckers. Es gandrīz pats nomiet pizģets. Nu kāpēc jūs tik lieli? Ah, never mind. Yes, viņai. Oh, one-tap way. One-taps man. Kurš tev one-tap way? Jū, es viņu. Kurš tev? Ah, tu? Tā, viens man riktīk one-tap way. Kurš tad? Kurāds Tomi? Ti-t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 i. Man tā, krēkendi. Vai. Čiu, vāk. Davai bonzi. Tā, es esmu noobs. Mani fucking J's on my feet. Yeah. What the fuck, bet man džēju, man nav vairs džēju. Nē, who cares? Kur? Es arī gribu džējas. Džēju dom mafī. Prom, man kas. Vai es nevienam neiešu. Džēju dom mafī. Tiš. Iet maļā. Motherfucks. Džēju dom mafī. Nē, kaut kas ir iekas paņēma. Pizģēts. What the fuck? Jū, es viņu paņēmu diviem HP. Viņiem vajadzētu remake, taisīt Crash Team Racing, un es Crash tam otrajam un pirmajam un trešajam. Crash Team Racing bija labākais viņiem visiem. Jūrdē. Nē, nu man arī atstāja kastītes, pizģēts. Oh my god. Divu par dienu nesiņš vienmēr. Nu, jē, 18 pizģēts. Opa. Džēzo mafīt. Davai vēl pēdējo. Kaut kas rieks nozīk, bet es tā pat vinē. Titirdi. Ho, tā ar sienu kedā. Nav vēl. Fucking motherfuckers. Ē, nu, iedom man arkār kastīt. Thank you. Thank you. Ē, nu, mierinies, kaut kas riekst. Nē, kaut kas riekst. Pīst. Nā, uzmin, cik man skor. Nu, nu. 12 kilo, 12 nāvs. 12 kilo, 12 nāvs? Nē, 12 kilo, 2 nāvs. Jā, nekas 12 nāvs. Yes! Nu, jūs, I mean... Es viņus tā ārā, 4, 5, 2, 2, 2, 2. Nē! Fuck, Tainīs! Manu kasti nozaga. Mans, Tainī! Man, man tā poļa! Sūdainais krokodījos, kā viņš varētu nosprā. Kā viņi nosprā? Man vanta plēmē. Boom. Fucking off. Oh! Yeah! Pie manīm nāk kastīts. Nice. Oh! Mani nu pašā. Fuck off. Fuck off. Nu mani kasti nozaga. Kā man besīši tie cilvēki? Kā es vinēju? 16 kilo.
2. Kur ir kasta kaut kāda, pizdžets? Nē, Taini, ej prom man kasta. Ej, tu nos. Ej, tu nos. Kas pa sūdiem notiek? Ma, na, ka, ste, a, dai, ma, nu, ka, sti, fuck, off, bitch. Es to tu saspridzināšu. Opa, diviem hedā. Man redziet? 25 nāvs? Nē, 18 kilo 5 nāvs, vienkārši. Prom stūpā kokus rieks, pizdžets. Es esmu kokus rieks. O, atkal vanta poja man. Nē, sūdainais tainīs. Fuck you so much, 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 much. Vanta. Really? Es tad... Pito 50 abiem diviem galvā ielaid. Tu kūnu vidis. A tu var rekordu? Es tam tā vidīgi nostīšos. Pagā, kurš es esmu? Fuck! Pū, es pakāsīšu? Nē, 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 nē. Vasi, nē. Kārls vinnēja, jē. Jē, es viņus vinnēju ar to P90. Pilns nav jāspēlē. Eštrf. Eštrf. Fāk, es neko nevaru izdarīt. Čet. Fucking fuck. Shit. A kas tipa galvu, na. Tagad man ir 26 kilo un 7. Na. Un tu dast? The dust? Vai, dos, kā ir. Ie, Kāros, vinnē. Oh, I'm so dead. Labi. Pelī! Man pelī tā nav vietas. Fuck! Off! Mada! Fuckas! Kad spēl? Krish bash! Fucking off! Nē, forma! Labi. Kuķie, bet fucking rekorda. Bišu pa ilgu vidi. Cik? Cik ilgi? Cik minūtes? Aš, tas nav īstais. Es. Nu, tas nebija īstais. Nu jū, ak, vidīgs jau labā. 10 minūtes tas vidīgs bija. Tas ir māc, bet... 3, 2, 1... Kas kā 20? Nā! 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 Pizķet! Ko, kā es neuzprāk? Fucking o, es tu, nā, es... Oh my god, you failed. Fuck off! Jason. Tā, bitch! Yeah! Kāros vinnē? Vēl tas moments, ka es ar to shotgunu hedā nav vien. Un tagad bosiņš. Uļē vanta. Evo, es tevi nošē... Tu vēl spēlēji? Jā. Es tu gribēju parādīt vienu vanta par shotgunu. Vienkārši uzdrēt pagriežā. Un no sāni viens man sāk šaut, es uzdrēt. What the fuck? Mhm? Brrrrrrrrrrr, what the fuck, ko es tur saku? Fuck off!
Spomeni kraš. No, ko? To je nekas no njegi. No. Jū, es lieku šito vidīt YouTube'ā. Kāpēc gan, ne? What? Kas ir? Nu, kaut kas man tur noblišķījās. Kas man mini crash man sako? Fuck off mini crash. Crash. Kā viņi tos pasauc? Crash bash? Crash bash, jū. Jū, prasot. Iš ostalīt. Ah! Prūp! Crash bash. Labs nosaukums. Jā, šis tas, kas trī. Oh, fuck! Tu tik spēlē old school spēles normāli. Protams! Old school is the best. Tie labākie laiki spēlēm, saprāt? New skills. Mē. Jā, tur ir tā kā minigames, jā. Jā. Story. Diezgan lādzīga story. Jason McKee. Yes, we name. I put the last one. G on my feet. Man bija Jordan uz man kājas. Vienā minigēmā. Yes. Ko lai padaram, ne? Un īstenībā vajadz editot. Nokatot vienkārši. Groč, es ātri sevošu. Kaut kad es sākšu strīmot ar... B, C, D, E, viss. Visādas spēles. Done. Tā kā fucking visādas spēlīt. So, thank you for watching. Par Half-Life. Please. Kroč, ja jūs gribat par divi, laikojot šito vidīk, vai zināt. Bye.